Lai īstenotu sieviešu vēlmi, kas meklē noturīgas skaistumkopšanas līdzekļus, kas ļauj ilgāk laika periodu saglabāt skaistu, mirdzojošu un veselīgu ādu, franču zīmola Institūta Estiderm Parīz laboratorija, iesaistot pieredzējušākos ādas kopšanas ekspertus, ir randījuši jaunu produktu līniju Excelage. Caur šiem produktiem tiek īstenota realizēta jauna zinatniska filozofija, kur āda tiek vērtita kā vienota ekosistēma, kura visu laiku notiek komunikācija starp šūniņam, starp šūnam un apkārtējiem audiem, starp audiem un visu organismu un savukārt starp ādu un apkārtējo vidi. Respektīvi, ja mums tā komunikācija notiek pilnvērtīgi, mēs novecojam lēnāk. Jaunās produktu līnijas Excelage sastāvā ir inovatīva aktīvā viela – gudrais polisaharīts. Jaunā patentēta tehnoloģija ir gudrais polisaharīts, gudrais cukurs, kurš tiešām palīdz ādai atjaunot komunikāciju kanāluņus, caur kuriem notiek vairāki ādas procesi. Āda dalas ar ūdeni, āda dalas ar elektriskiem impulsiem, dažādām molekulām un signāliem nodrošina pilnvērtīgu funkcionēšanu. Institūta Estederm mācību centra vadītāja kosmetoloģija Jekaterina Suhopārova norāda, ka jaunā produktu līnija ir īpaši piemērota nobriedušai sejas ādai un ādai, kas cietusi no stresa un apkārtējās vides ietekmes, kā arī ādai, kurai ir nepieciešama ātra atvesļošanās. Neskatoties uz to, ka produktu sastāvdaļas ir ļoti aktīvas, produkti tieši mazina ādas jutīgumu un ādas kairinājumu. Produktos ir kamelēs eļa un B3 jeb PP vitamīns, kuri būtiski uzlabo ādas aizsarga funkcijas, viņu nomierinot, pabarojot un lieku tādai justies tādai palutinātai. Jaunā Excelage ādas kopšanas līnija piedāvā trīs produktus – serumu, sejas krēmu un krēmu acu zonai. Serums ir produkts, ko mēs lietojam apakšu zem krēma. Visi serumi un koncentrāti pēc savas tekstūras ir šķidrāki, vieglāki un līdz ar to darbojas efektīvāk tieši ādas dziļumā. Viņi arī ir pēc sastāvdaļām diezgan koncentrēti un intensīvi. Savukārt šīm serumam būs arī papildus iedarbība uz mitruma uzlabošanu. Speciālās molekulas gan uzlabo šūnu, starpšūnu mitrumu, gan piesaista ūdeni no apkārtējās vides, lieku tādai justies nomierinātai un mitrināti. Runājot par sejas krēmu, lielākā koncentrācija ir tieši kamelēs eļas ekstrakts, un līdz ar to krēms vairāk palīdzis ādai sadraudzēt ar apkārtējo vidi, pabarojot viņu un padarot ādas virsmu elastīgu. Savukārt krēmā arī ir tāda soft fokus, jeb maigas fokusēšanas tehnoloģija, kura palīdz atstarot, izgaismot tumšas vietas uz sejas un arī atstarot gaismu, padarot ādu mirdzošu un skaistu ikdienā. Runājot par acu krēmu, klāt ir tehnoloģijas, kuras palīdz noņemt tumšus lokus un novērst pietukumu no rītiem. Krēms ir ļoti labs tieši kā nakts produkts, pamitrinot, pabarojot un atvērot maigu acu zonu. Excelage līnijas produkti ādai sniedz ilgnoturīgu kopšanu. Tās efektivitāte atzīst arī aktrise Esmeralda Ermale. Man liekam ir grūti izstāstīt to tā zinātniski, jo, nu, ja sievietei iedod sejas krēmu, tad vienīgais, ko viņa var tā pārliecinoši pateikt, ir savas sajūtas to lietojot. Nu, un tāpat arī es varu teikt, ka tas process ir ļoti patīkams. Ir ļoti jauka uzklāšana, jo tekstūra ir brīnišķīga. Viņa ir tāda tik maiga un nav par treknu, nav arī par šķidru. Manai ādai vienkārši viņa ļoti labi der. Es nezinu, kā citādi to apzīmēt, viņa vienkārši ir ļoti draudzīga ar ādu un ļoti labi iesūcas. Ir tāda sajūta, ka ādas poras tiek tā piepildītas, ja? Ka tur vairs nav kaut kādi tādi tukšumiņi un iegrimumiņi, bet ir viss tāds, nu, pabarots, tāds kārtīgi paēdis un samitrināts, un sajūta ir tāda nomierinoša un laba. Kā norāda eksperti, mēs ikviena varam būt skaista un īpaša, ja tikai sevi mazliet palutināsim, sniegsim savai ādai labāko, kas laika gaitā mums sniegs redzamu paldies. Lietojot šos produktus, uzlabojas ādas blīvums, ādas barošana, ādas mitrums un ādas mirdzums, kas jebkurai sievietei, protams, ir tāds labsājūtas un skaistuma pamats.